Nodarbinātības valsts aģentūras Rīgas reģionālajā filiālē apmeklētāji šodien samērā maz. Ik pa laikam kāds atnāk, aizpilda dokumentus un aiziet. Šurp nāk cilvēki, kas meklē darbu. Grūti pateikt. Man tas man profesija principā, nu piedāvājumi ir diezgan praktiski nav reāli, kas ir tā profesija. Apsardzes sistēmas tehniķis. Lai dabūtu darbu, Nikolais būtu gatavs pārkvalificēties. Es apskatīju jau mājas lapā ir kursi uz to speciālitāti, kas es domāju pārkvalificēties. Un es, principā, plāns ir tāds, jā, ka es mazliet samainīšu savu profesiju. Uzrunātie bezdarbnieki Anna un Oleksijs no Ukrainas atzina, ka apmierinoša darba atrašana var aizņemt zināmu laiku. Tas, man liekas, atkarīgs ir no, gan no izglītības līmeņa, gan no iepriekšējās pieredzes ļoti, ļoti dažādi. Es teiktu, ka Rīgā diezgan, nu, skatoties arī atalgojumi, ja ir svarīgs. Nu, protams, ka atalgojums ir svarīgs, un jo labāk atalgojumi vēlaties, jo varētu būt ilgāk. Ir pagājis aptuveni viens mēnesis bezdarbnieka statusā, bet tas ir tāpēc, ka es to aktīvi nemeklēju. Esmu students Rīgas Tehniskajā universitātē, tāpēc darba meklējumos pagaidām esmu diezgan pasīvs. Bet citādi novērojumi gados vecākiem cilvēkiem. Es jau no 1. Decembra meklēju darbu. Mūs atlaida pirms pensijas vecumā cilvēkus daudzus, ja? Un tagad ir tā, kad sūta CV, neviens tev neatbild. Un jāiziet, ja, kādi divi mani ir atbildējuši, uzaicināšu uz vizīti. Viens bija tāds gadījums, kad es aizgāju, izgāju uz durīm apģērties, ja, un es dzirdu, kas kabinetā notiek, un tur runā tā, o, mums tik vece nedara. Ja? Un tas jautājums tagad tā, valsts palielina vecuma pensiju, ja? Un tajā pašā momentā, kurā liekas šie cilvēki, ja? Man bija tāda iespēja, arī darbā man tā kā uzrunāja viena sīviete, kad varētu es iet arī strādāt tieši tur, kur pieņem normatīvos aktus. Tur pateica tā, mēs vecākus cilvēkus par 50 gadiem nepieņemam vairāk darbā. Cilvēki, kas ir vecāki par 55 gadiem, ir viena no personu grupām, uz kurām darba devēji raugās ar piesardzību atzīst Nodarbinātības valsts aģentūrā. Un tāpēc viņus, kā arī, piemēram, cilvēkus ar invaliditāti un ilgstošos bezdarbniekus, valsts īpaši atbalstot. Kaut kur šīs intereses attiecīgi nesakrīt, jo, ja mēs runājam par to, ka ir tās darba rokas, ja mums viņas ir un ir šīs te vakances, bet šī satikšanās šeit to piedāvājumu un šo ņēmēju, tad ir kaut kur nesakrīt. Biežāk esot tā, ka darba devējs kāda iemesla dēļ noraida bezdarbnieku, nevis otrādi. Personāla atlases pakalpojumu kompānijā novērojuši, ka arī darba meklētāju vēlme pēc labas algas nesaskan ar vajadzīgajām prasmēm. Un vēl darbu ar augstākiem ienākumiem, arvien aktīvāk meklējot cilvēki, kuriem pašlaik ir darbs, nevis bezdarbnieku status, un nereti tieši viņiem dot priekšroku. Devējs izvēlās, tā teikt, jau gatavu darbinieku, kur varbūt būtu, es gribētu teikt, vienkāršāk, vieglāk. Ir attiecīgi kaut kādi šie te amati, kur, nu, iespējams, jā, darba devējs dod priekšroku nu, jaunākiem vai negluži pirms pensijas vecuma. Konkursos parasti šo te amatu dabū, un kas nevis labākais, bet atbilstošākais. Tikmēr salīdzinoši vienkāršākos amatos, kur prasības ir zemākas, aizpildīt vakances ir krietni grūtāk algu dēļ. Vita Anstretivo Žepickis, Latvijas televīzija.